Interesanti par Jā. liešiem tā, Jā. bet to jau man nomācīja, kas gāja pat Latvijas laikā gramatika, ka mums esot lietuvārdiem īpaši celums, ācelums, jā, tēvas, tēvs, dēls, dievs, ka senatnē esot izrunājuši Tēvas. tēvas, dēlas, dievas, Latvieši? tas ir cēlies no tā, tāpēc ācelums tā kā iekšā, jā. Un lietuvieši, kā visvecākā, tā vēl šodien runā tēvas, dēlas, dievas, jā. Vienkārši viņi Mēs nevar to lietu izrunāt. Tēvs, Dievs. citādāk. Latviešiem ļoti daudz valodā līdzskaņu salikumu. Tas tavs pirks starpa seši līdzskaņi no vietas, vai ne? Lieši to nevar izrunāt. Viņiem jāliek iekšā lāpam ir pats skaņi. Tēvas, dēlas, dievas. Un tā viņi tur latviešu vārdu salikuši. Pamēģiniet pateikt šito tēvas un tēvas. Daudz vieglāk izrunāt. Arī mums domas ir tādas. Valoda jau nosaka dzīves apstākļi, kur tas cilvēks sarunājās. Latvieši savu kultūru attīstījuši samērā labi slāpētās telpās. Tu visādas istablies bijušas, tur stelies aizkar bijušas un tā tālāk. Tas nozīmē, ka tur skaņai liels slāpējums. Nav tā sauktie pārējais process, nav atbalsts visādas. Un te ļoti labi izskan taisni šitie līdzskaņi. Divs, duls. Un līdzskaņiem ir raksturīgas ir augstākās harmoniskās, augstākās frekvences spektrā. Un tās jau pēc teorijas satura milzīgi informācijas daudzām. Tā kā latviešu valodā var izteikt visdažādākās jūtas. Tādas tautas, kuras vairāk dzīvo, tādas vazaņas tautas, tām viss iet uz patskaņiem, lai varu sapļauties par gabalu. Vā, o, jā. Nu, liekas arī bijuši padaļai uz to. Viņiem tas ir tā vās vajadzīgs. Jā. Toreiz jau, ka mūs iesaistīja, ka mēs brīvprātīgi iestājāmies Lielajā Padomju Savienībā ar brālīgās Krievu tautas vadībā. Ļoti Jā, brāli. jā. Krievi jau ar savām mīkstām mēlēm nevar izrunāt ne to mīksto ero, ne to cehā. Viņiem nav tešnika, viņiem ir čehnika. Un tur jau likumi ir vienkārši. Es gāju pamatskolā un tur man mācīju šito te mīksto ero kādos gadījumos. Jā. Un man skolotājs mācīja to, ja tu nezini, paņem līdzīgu vārdu ar L, vai L ir jāmīkstina vai nav. Zaļš, piemēram, garš. Ja zaļš L ir jāmīkstina, tad garš arī jāmīkstina. Vienkārši tāpēc, ka tas daļāk skan. Vēl pie tā mīkstā R Jā. man izprūka tāds vārds, tas skaistāk skan. Garš, nevis garš, jā. Tāpat kā zaļš, nevis zaļš. Bethovens interesanti izteicās, viņam tur bija kaut kāds strīd par to, kā mūzika jākomponē, kad ir vesela čupa ar kompozīcijas likumiem, kādas skaņas skan kopā, kādas neskan kopā. Nu, latviešu tautdziesmās ir daudz pārkāpumu, ja? Nav pēc Rimskorsako metodas. Un Bethovenam arī man tieņā pārmet, ka viņš neseko jau klasiskajiem izstrādātiem mūzikas komponēšanas principiem, harmonijas mācību. Un Bethovens atbildēs ir tā. Nav tāda likuma, ko nedrīkstētu pārkāpt lielāku skaistumu labā. Nu, kultūras pamatā tas ir skaistums, jā. Ja? Es pagājušajā reizē iedevu adresi tur no Jā. Valmieras, tiem diviem puikām, lai gan no tiem diviem puikiem tur pagaidām nekāda labuma nav, jo Jovan Čaļ iestājušies deju pulciņā, tagad spaid meitenes un ne, tas liekas jāpārdzīvo. Nu, viņa tā mamma, viņa sidabrinēs Judita Rūsa Jā. un arī Etī Dui.
Ja no otra gala lasta iznāk Judīta. Jā, diezgan interesanti raksana arī polodām. Nu, viņa, piemēram, pastāv uz to, ka arājas un ārietas ir radniecīgi vārdi. Nu, to viņa mēģina pierādīt arī tautas iesmās un tā, vai ne tā ir. Varēja pastrīdēties, ja gribu.